atnesa nodot šādu te grāmatu. Raktu pāri cilvēks viedēs, viņa mūžu, viņa mantojums. Šo grāmatu es neesmu iegādājies, un neesmu iegūdus uz ielas, kā parasti tas notiek. Jā. Šī grāmata arī nav mainījusi manu dzīvi. Varbūt vienīgi kārtējo reizi, lasot šādu tipu literatūras, esmu sapratis cilvēks vājības uz eksistences meklējumiem. Nu, viss bija daudz jautrāk. Es kaut kas apmēram, tas bija pirms 2 gadiem, jā. Bija tāda baigā ziema, jā, nu, kad visur krita lāstaks un ļoti ātri sniegs uzsnīga un atkal nokusa, jā, un tad bija tā, ka es gāju vienkārši pa Baronu ielu, jā, un man pēkšņi uzgāzās virsū Krišņas garīgā Rīgas Krišņas garīgā centra jumts, jā. Un viņš tas jumts, nu, tā pamatīgi man uzkrita virsū un es tur salauzu augšstiltu kaulus, viņi tur sadragāja vairākās vietās, un tad man norāva skriemeļiem galus, un tad vēl bija smaidoņas atricinājums, un es patiesībā nebija vienīgais. Mums diviem cilvēkiem tas uzkrita virsū, jā, bet ir tā, ka otriem cilvēkam bija kaut kā vieglāk paveicās, jo es viņam uzkrita virsū, jā. Nu jā, un tā, un tad es nokļuvu slimnīcā, un daudz lasīju grāmatas, arī šo grāmatu izlasīju, bet nu, šo grāmatu es saņēmu dāvinājumā no tiem pašiem Krišņām, jo nu, viņi nāca pie manis un atgādināja to, ka iespējams, ka tā ir mana karmiskā vaina, jā, arī, kad man tas uzkrita, jā, un tā, un tad mēs tur daudz par garīgiem jautājumiem risinājām visādas sarunas. Un, nu jā, šī grāmata nav man mīļākā, bet es viņa man tā kā, nu, vienu tā kaut kā dzīves posmu noslēdzu, jā. Jo pirms tam es domāju, ka es esmu nemirstīgs, nu, es iegūju jaunas pieredzes, un šī grāmata ir tam simbols. Tā kā, jā, dāvinu šādu tā grāmatiņu, jā.